Re, viss ēters ir te! Ikviena grupas Latvijas Voices satikšanās ar skatītājiem ir īpaša. Šogad festivālam veidotajā programmā apvienotas smalkas nianses tautas mūzikā balstītos skaņdarbos, oriģināli dziesmas un populāri, līdzdziedami un kopā izdzīvojami gabali. Koncerta publika, valmierieši, viesi un meistarklašu dalībnieki. Mums kā pasniedzējiem meistarklasēs satiekoties ar saviem, nu negribas teikt studentiem, bet tiešām brīnišķīgiem interesantiem no visas Latvijas, mums šajā sastajā gadā braucot bija tāda sajūta, hei, nu vairs jau nav ko gatavoties, mēs jau visu zinām, ir pienācis laiks tā kā izbaudīt. Un otrs faktors ir tas, ka uz mūsu meistarklasēm nu vairs pat nav jāmudina, piesakās cilvēki un ļoti, ļoti atvērti. Festivāls notiek 3 dienas. Pirmā diena bija pilnībā veltīta dažādu prasmju un visādu akapēla ideju izzināšanai. No rīta līdz vakaram mēs darbojāmies, dziedājām, ritmizējām, veidojām jaunus sastāvus, izmēr pat radījām jaunu mūziku. Šī ir festivāla 2. diena. Tā ir bijusi tik pilna, ka liekas, ka viņa sākās kaut kādā aizvakar. Labākās pasaules vokālo grupu tradīcijas, no džeza līdz folklorai un popam, Valmieras kultūras centra zālē ienesa dziedošie igauņi – grupa Estonian Voices. Man liekas, ka mums tā skaņa kaut kur tomēr ir nedaudz tuva. Tā kā mēs dzīvojam kaimiņos, kad tautas dziesmās parādās līdzīgas tēmas un motīvi. Ir prieks, ka mēs varam atvest viesus no ārzemēm. Un jā, tepat kaimiņos ir ļoti daudz brīnišķīgas akapela mūzikas. Latvijas Voices mēs satikām pirms daudziem gadiem. Tā bija ļoti silta tikšanās. Mēs sapratām, ka darām vienu lietu, un tā bija draudzība no pirmā skata. Šajā reizē skatītāji gan nesagaidīja latviešu un igauņu kopīgu muzicēšanu, taču viss vēl priekšā. Mēs vēl joprojām gaidām mūsu kopīgo koncertu Tallinā, un mēs ļoti īpaši tam gatavojamies, kā jūs dzirdēt, mums jau viena dziesma igauņu valodā ir, un tad mēs kopīgi strādāsim pie viņu dziesmas latviešu valodā. Grupu Latvijas Voices šajā vasarā dzirdēsim ne reizi vien, gan Latvijā, gan citur pasaulē. Man šķiet tāds viss spilgtākais un gadiem ilgi gaidītais mūsu notikums ir šogad augusta vidū Zviedrijā. Mēs esam aicināti būt par vieniem no galvenajiem māksliniekiem The Real Group akapela festivālā, kas ir ne tikai mūsu ēlki, bet arī skolotāji. Tāpēc tas ir tāds ļoti, ļoti liels gods, bet katrs koncerts ir īpašs. Ilva Everte, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.